Pastāv bažas, ka ieviešot eiro būtiski pieaugs cenas, jo tirgotāji un pakalpojumu sniedzēji tās nopaļos uz augšu. Pēc 2002. Gada 1. Janvāra, kad 12 Eiropas Savienības valstīs ieviesa skaidras naudas eiro, cenas atsevišķām precēm patiešām pieauga. Tostarp dažām ikdienas precēm un pakalpojumiem, piemēram, tasai kafijas, maizes klaipam vai friziera pakalpojumiem. Vienlaikus virknēja citu preču cenas nemainījās vai tika nopaļotas uz leju. Arī jaunākajās eirozonas dalībvalstīs eiro ieviešanas ietekme uz inflāciju bija neliela. Piemēram, Igaunijā ar to var skaidrot inflācijas kāpumu par 0,3% punktiem, Slovākijā par 0,25% un Maltā par 0,2% punktiem. Cenu pieaugums pēc eiro ieviešanas arī Latvijā visticamāk būs salīdzināms ar tagadējo ikmēneša inflāciju. Un nebūs nekas ārkārtējs.